Подпедзим еще на общем. Мы все то рунаем, лайк по лайку. Мы говорили уже об этом время от времени. Он все педзим еще на общем. Теперь мы себе упакуем. У нас есть рождение от свыше первого служения. Он все педзим еще на общем. С вот разве упакуем. Рождение свыше второго служения. Он чистит треша. Это третье. И лед свали. И очень важно. Сапрост. Понимать. Как оно тебе, человек, дивит. Как происходит в жизни человека? Пьедземшено вообще. Рождение свыше. Иисус Твейца. Иисус говорит. Практически все с Евангелия. Вообще практически все Евангелие. Юс не наксит Дьяву Валстейба. Вы не войдете в Царство Божье. Я Юс не пьедземсит на вообще. Если не родитесь свыше. У мусульянца было. И нам нужно понять. Ко это значит? Что это означает? Мана персонига дзиве. Моей личной жизни. Не кайменям. Не для соседа, не кому-то другого, мана дзиве, а в моей жизни, как это происходит. Un tas ir svarīgi. Это важно. Tāpēc, ka katram cilvēkam, потому что каждому человеку, уж отродав шеи, который находится здесь, vai jebkurā citā draudzē, или в другой церкви, vai лутеране, или католике, или литеране, или католике, vai адвентисты, или баптисты, или адвентисты, или баптисты, vai харизматы, vai паристы, или харизматы, или православные. Katram и каждому человеку, каждому человеку, ir jāsaprot, нужно понять. Как Бог со мной разговаривает? Как Он хочет контактировать со мной? Что Он мне хочет сказать? Он хочет лично с тобой познакомиться. Не только с мацитаем. Не только с пастором. Не только с водителем, лидером. Или лидерами. Или другом святым. Или старшими в церкви. Ar katru personu. С каждым лично. Jo tāpēc jau Jēzus atnāca. Поэтому Иисус пришел. Un nomira par saviem grēkiem. За твои грехи. Lai viņš ar tevi varētu kontaktēt. Он с тобой мог контактировать. Не tikai draudzē. Не только в церкви. Bet arī mājās. Также дома. Un arī uz ielas. Также на улице. Un tagad tu brauc mašīnā. Когда ты едешь в машине. Vai transportā. Или в транспорте. Es atceros dzirdēju viens mācītājs teica. Я помню, один пастор говорил. Viņš saka, kad es braucu mašīnā. Когда я еду в машине. Es nekad neaizstāju acis un nelūdzos Dievam. Я никогда не закрываю глаза и не молюсь Богу. Jo tu esi pamosties tevis valstībā. Tu jau mogu prasnūtas uz Sārstu Božiem. Un kungs pateiks, nu tu gan dod. Nu, i Gospodis skaža, nu tu daies. Tā neviens nedara. Tak nikto nedelē. Es kad braucu mašīnā. Ja kad jedu mašīnā. Pateikšu jums tā, klusu. Скажу вам тихо. Es arī neaizveru acis. Я тоже не закрываю глаза. Аллилуйя, слава Dievam. Ir tāda rakstu vieta. Есть такое место писания. Jūs saņemsiet spēku, kad par jums būs nācis svētais gars. Вы получите силу, когда на вас придет Дух Святой. Tas rakstīts apustuļu darbos, pirmajā nodaļā. Деяниях апостолов, первая глава. Sākot no 4. Panta. Mēs pie tā vēl atgriezīsimies. Начиная с 4. Стиха, мы к этому еще вернемся. Kad svētais gars ir klātesošs, kad tu izjūti viņu. Когда Дух Святой присутствует, когда ты его чувствуешь, это когда ты уже изведал отношения с ним. Это когда ты уже с ним построил отношения. Он тебе открывает много вещей. Он тебе открывает много вещей. И цель, что это калпотаем. Особенно служителям. Который лудат по каждому человеку. Который молится за каких-то людей. За какого-то человека. Святой Гарс дает гудри. Дух Святой дает мудрость. У меня дает дары даванс. И также дает дары. Касирно дебесы. Которые с небес. Saucās zināšanas dāvana. Tas vajag dari zināšanie. Kad, piemēram, tu lūdzi par cilvēku. Например, ты молишься за человека. Viņš parāda, kas tev iekšā. И показывает тебе, что внутри у него есть. Kādi gari valda par tevi. Какие духи ими руководят. Un viņš dod spēku un varu. И он дает силу и власть. Sasaistīt tos garus. Связать этих духов. Un izdzīt no tavas dzīves. И выгнать из твоей жизни. Aiz jebkuras slimības. Из-за любой болезни. Stāv gars. За любой болезнью стоит дух. Ļaunais gars. Злой дух. Un tikai Dieva gara spēkā. И только в силе Божьего духа. Cilvēku var dziedināt. Человека можно исцелить, человек может быть исцелен. To dara kungs. И это делает Господь. To nedara konkrēts cilvēks. Это не делает конкретный человек. Bet lai cilvēks varētu caur sevi laist svētā gara darbību. Ну, чтобы человек мог через себя пускать деятельность Духа Святого. Действие. Действие Духа Святого. Cilvēkam kaut kas ir jāzina.
Человеку надо что-то знать. Tas nav vienkārši tāpat. Это не просто так. To nevar darīt jebkurš. Это не может делать любой. Uzreiz. Сразу. Tas ir process. Это процесс. Kad Dievs nāk mums dzīvēs. Когда Бог приходит в нашу жизнь. Sadarbība ar Svēto Garu. Общение с Духом Святым. Tas ir nosacījums reālai un īstai atmodai. Это условие для реального и настоящего пробуждения. Nav iespējama atmoda cilvēkā. Невозможно пробуждение в человеке. Vai tautā kopsumā. Или в целом в народе. Ja viņai nav attiecības ar Svēto Garu. Если у него нет отношений с Духом Святым. Pateicoties Svētajam Garam. Благодаря Духу Святому. Vārds, ko tu runā. Слово, которое ты говоришь. Viņš kļūst par miesu. Оно становится плотью. Svētais Gars īsteno to. Дух Святой воплощает то. Ko tu esi saņēmis no Dieva. Что ты получил от Бога. Viņš to īsteno tavā dzīvē. Он это воплощает в твоей жизни. Nevis pēc 100 gadiem. Не через 100 лет. Un ne pēc 1000 gadiem. Не через 1000 лет. Bet arī procesā. А в этом процессе. Kurā tu virzies. В который ты направляешься. Ja tu esi Dieva namā. Если ты в Божьем доме. Dieva namā. В Божьем доме. Mēs par to parunāsim vēl. Мы еще об этом поговорим. Skatieties. Смотрите. Jāņa evaņģēlijas 1. nodaļa 14. pants. Evangelija at Jāņa 1. glavā 14. stīks. Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, pilna žēlstības un patiesības. И слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины. Tie, kas lasījuši Bībeli. Tie, kas čitāli Bībeli. Zin, ka vecajā derībā. Знают, что в Старом Ветхом Завете. Dievs vairākiem praviešiem. А Бог многим пророкам открывал нагод. Открывал будущее. Viens no viņiem bija Jesaja. Один из них был Исаия. Un viņš pravietoja. И он пророчествовал. Kad būs nāks glābējs. Что придет спаситель. Kristus. Христос. Kas nesīs pasaules grēku. Который понесет на себе мир, грех мира. Tur vēsturnieki saka. Там историки говорят. Es nepateikšu precīzi. Не скажу точно. Bet ka viņš to saņēma. Но когда он это получил? 600 гады перед Христом дзимшан. Это было 600 лет через перерождение. Апмер. Да, примерно. Варбут тур вайра, вай маза. Может быть больше. Я в целом говорю. Пирмес виш луз Дев. Ну, значит, молился Богу. Он Дев с ним отлай. И Бог ему открыл. Как буз главой. Что будет спаситель. Винш номер. Он умер. Есай. Исайя. Винш не рецей главой. Он не видел спасителя. Главой сатнац вала. Спаситель пришел позже. Bet viņš redzēja, ka tas ir. Но он видел, что это есть. To var atzēt tikai Dieva gars. Это может открыть только Божий Дух. Ja tu būsi ar viņu sadarbībā. Если ты будешь в общении с ним. Dieva vārds saka. Слово говорит. Kad nāks viņš. Когда придет он. Patiesības gars. Дух истины. Tas tev vadīs. Он тебя направит. Visā patiesībā. На всякую истину. Un viņš tev atklās. И он тебя откроет. Nākamās lietas. Dzīvā budušo. Ne tikai par to, kas šeit notiek. Не только то, что здесь происходит. Viņš tev atklās arī pašām personīgās lietas. Он тебе лично твои личные вещи откроет. To dar Svētais Gars. Это делает Дух Святой. Kad tu iepazīsties ar viņu. Когда ты познакомишься с ним. Mēs tik daudz visu kaut ko savā dzīvē esam runājuši. Мы так много в своей жизни говорили. Paši par sevi. Сами про себя. Un es domāju, ka mēs dažkārt ļoti daudz gribam sev, nu, labu. Иногда мы хотим себе что-то хорошее. Gribam dzīvot labāk. Мы хотим хорошо жить. Gribam attiecības labāk ar ģimenē. Хотим лучше отношения в семье. Gribam savā dzīvē kaut ko labāk. Хотим что-то в своей жизни. Ļoti daudz reizes esam pieņēmuši lēmumus. Много раз принимали решения. Kad darīsim tā un tā. Kad будем делать так и так. Un pēc tam katru reizi sakam. И каждый раз потом говорим. No jaunā gada. Нового года. Es dzīvošu citu dzīvi. Я буду жить другую жизнь. No pirmdienas. С понедельника. Es darīšu tā un tā. Я буду делать так и так. Un tad no nākošās pirmdienas. И так, со следующего понедельника. Un tad jau no nākošā jaunā gada. И так, со следующего нового года. Un kādreiz sanāk, kādreiz nē. И как это получалось, когда-то нет. Es atceros, kā man ir bijis. Я помню, как у меня было. No pirmdienas vairs nepīpēšu. С понедельника больше курить не буду. Ne pa kam. Ni za što. Nākošā pirmdienā domāju. Следующий пятницу. Может, ka no šitās pirmdienas. Но с этого понедельника. Nu, tā bija. Nu, tā bija. Tā, ka tu tā ritīgi и когда так конкретно uzņem uz krūti. Принял на грудь. Tu saki.
Ты говоришь, что не считал вас никогда. Он больше никогда так не будет. Из накрошей резы. До следующего раза. Он дал сейчас мы в зиве бить. И то, что в нашей жизни было. Кого мы злика, он так дала. И которое мы... Ну, которое из отлика. Ну, я он огадал. С нового года. Ну, 15-го года. 15-го года. Ну, 19-го года. 19-го года. Ну, те, кто все вairāk тады, ты сам мистическим летам. И те, кто вот больше всех верят такие мистические вещи. 2020-й. Вот 20-й. А почти скайлос. Круглое число. И больше энергии. Особая энергия. И славу. Настоящее решение. Да, речь та. Буду делать так. Молодец, я свет. Ну, хоть Бог тебя благословит. Бей. Но. Если я говорю, как бы. Citu pateikt. Ja хочу тебе сказать кое-что другое. Ja tu esi piekusis no savām tukšajām runām. Es tad uzstāl ar svojim pustim uzdomoram. Ja tu esi piekusis no saviem priekš sevis pieņemtiem lēmumiem un apsolījumiem. Es tad uzstāl ar svojim собственным принятых решений и обещаний. Tu Dievs saka. Tu Bog govori. Kas tevi traucē? Что тебе мешает? Nāc pie manis. Приходи ко мне. Dzer no manis. Pij iz meņā. Ņem no manis. Beri iz meņā. Es esmu ceļš, patiesība un dzīve. Ja ir pusi, istina i žizni. Dzīvība nāk no kuma. Žizni prihodit at Bosti. Dzīvība nāk no Dieva gara. Žizni prihodit at Božjiva duha. Pieņem tu to vai nepieņem? Pieņemājuši tu to vai net? Saproti tu to vai nesaproti? Pieņemājuši tu to vai nepieņemājuši? Pienāks laiks. Придет время. Как кунгс тебе отклас. Когда Господь тебе откроет. Как дзīvība nāk no viņa. Žizni prihodit at Него. Man arī mācīja skolā. Mē tažu učili v škole. Ka mans vecceļiņš bija mērkeķis. Što, ka mēs radāmies no pēkšķiem. Nu labi, mans vecceļiņš nebija mērkeķis. Bet tur vec. Nu. Što mēs pojīlis ar obizjānu. Kamēr Dievs man atklāja. Pakā mne Bog ne atkrīl. Varbūt kādam viņš arī bija. Što? Mērkeķis. Без парши, там, туалетам, да? Может быть, дедушка и был мартышкой после обезьяны, после этих вещей. Бет месяцем пьедзимуш на Дева. Но мы родились от Бога. Месяцем пьедзимуш на Дева. Мы родились от Бога. Он весь, если пьедзимуш на Дева, тейца. И все, кто родился от Бога. Слава Деву. Аминь. Така. Un mums šodien vajadzētu, es ļoti vēlētos. И нам сегодня необходимо, я бы очень хотел. Jo, piemēram, kā es jau minēju, piedot parādu. Вот, например, как я говорил, простить долги. Tādu. Долг такой. Без Святого Гара невозможно. Без Духа Святого невозможно. Без Святого Гара. Если готов все по издарить. Готов все что угодно. Только не пьедот. Только вот не простить. Святая Гара вар пьедот. В Духе Святого можно простить. Парастивис. Я с вами оставляю стрели. Если есть ссоры. Зин, ир венкарш стрели. Есть просто ссоры. А это та, драти. А вот есть такие крючки. Бишь и парнал. Поговорил, поговорил. Он тут упасок толка съедзает седы. И ты что-то говоришь, что попадает в сердце. Un tad tas otrs cilvēks uzsprāgst. И тогда другой человек он взрывается. Un tu vari pamanipulēt tad. И тогда ты можешь помогать. Ну, ре, ре, es taču teicu. Ну, не, я же вам лично говорю. Посмотри, как он дарит. Посмотри, как ты делаешь. Вот так, вот так мы viens otru. И вот так мы друг друга. Un tad mēs atnākam uz baznīcu. И тогда приходит в церковь. Un tu saki, man jāpiedod. И там говорит, тебе надо просить. Ко вилкут. Ну, та, дома. Ну, как ударил. Как ударил? Ну, латвиешем так теицем. Шея есть такая пошла. Думаю, айс, да, в баздницу. Вот пошел в церковь. Думаю, сынем свети. Думал, получу проголосование. Информация, я пацан не смог, мне еще равно. А там пастор не знает сам. Он же не знает, что он сам не равно. Он так бы, знал бы он ситуацию, он бы так не говорил. Ты зы. Я знаю свою ситуацию. Весь пастор не бей. Я там был сам. Симтием, тусочку, рейжу, баталек. 100 000 раз. Да. Бет. Но. Tev ir iespēja iepazīties ar Svēto Garu. Tev ir iespējas paznakomties ar Duhom Svētīm. Un tas nozīmē, ka tu ieeji savā istabā. Ja tas nečēši, ka tu vkodies svoju komnatu. Aizver savas durvis. Tu krivājuši svoju dvīri. Un no visas sirds saki. Ja tas būs sirdsi govorīt. Svētais Gars. Duh Svētoj. Es gribu ar tevi iepazīties. Ja tu tavu paznakomies. Es gribu ar tevi iepazīties. Ja tu tavu paznakomies. Kad es sludināšu Dievu vārdu. Kad ja būtu propovedāt Slovu Božie. Es gribu, lai tu kopā ar mani sludini. Я хочу, чтобы ты вместе со мной проповедовал. Lai tu varētu pieskarties cilvēkiem. Чтобы ты мог касаться людей. Lai tas dievkalpojums nebūtu tikai par ausīm braukāšanu. Чтобы это служение было не просто, когда ты ездишь по ушам. Lai pieskartos cilvēkiem. Чтобы касаться к людям. Kad es esmu pie slimajiem. Когда я с больными. Ka es lūdzos par viņiem. Если я за них молюсь. Kungs lieto manu ķermeni. Господь использует мое тело. Nāc ar manām rokām. Приходи через мои руки. Lai navīgi slimības aiziet. Чтобы смертельные болезни уходили. Svētais Gars. Дух Святой. Mēs negribam vienkārši runāt. Мы не хотим просто говорить.
творить. Mēs gribam, lai tu darbojies cilvēkus. Mēs gribam, lai tu dzīvstāvu ļudzāk. Kad es lasu Dievu vārdu, kad es čitāju slovo Božie, lūdzu, atver man, pažalst, atkroj mani, lai es izprotu to, šobu ja to paņemāju, ko tu gribi šodien man pateikt. Šo tu hoćiš mani šodien skazāt? Darbojies manā dzīvē. Dzīvstāvu mani žizmu. Atver man patiesību. Atkroj mani īstinu. Saprot, Svētais Gars grib ar tevi iepazīties. Zināju, tu tūkstu tev viņš savu paznakomīt. Tu taču kaut kā iepazīsties ar cilvēkiem. Tas ir kā tu znakomīšas ar dzīvību. Jūtumies, ja tev ir jāiepazīstās ar kādu cilvēku. Sarišu, tev ir nožno paznakomīt. Un tu esi jaunā darba vietā. Ja tev prihodis na novu vietu darbotu. Un tev ir daudz kolēgi. Jūs vēl novu kolēgi. Es zinu, kā tas ir. Es zinu, kā tā prieskūt. Visi nosauc savus vārdus. Un tagad pēdējais pasaka, kā viņu sauc. Un tā pastēļīgi gada, kā jau zaudz? Tu vairs neatzīves, kā sauc pirmo. Tev viņi nepamīst, kā sauc pirmo. Un tev ir tā galva domā. Jo tā kā ir galva, ir... Un tu geju un atvērmēs pirmo, ja tu atvērmēs, kā jūs sauc? Tā ir? Tā ir? Tā ir? Āmen, vai ne? Āmen. Tātad, kas notiek tālāk? Studēšu preskos. Tu taču visu nedēļu strādā. Tu taču nestrēgā viņiem šitā te garā. Tu šeit klāt, tu sarunājies. Tā ir? Kā mums ir svēto garu? Pabrīt svētais garus. Čau svētais garus. Piedod svētais garus. Nav laika svētais garus. Vēlāk svētais garus. Nav nekas pazīstams. Pēc viņa jāiepazīstās. Ja tu viņam staigā šitā garā no rīta. Tad kas notiek? Tas ir svarīgi. Важно. Ar svēto garu vajag iepazīt. Tu mums tikai nebūt nākomiksā. Viņš meklē tevi. Un tevi iši. Viņš grib attiecības ar tevi. Un hoćat atnašēnie s tavoj. Viņš grib attiecības ar tevi. Hoćat atnašēnie s tavoj. Vajadzīt gulēt jāļi. Voli ir nožnīt spāt. Un tad nevajadzēs gulēt. Tagad nesnāk. Tagad nevajadzēt būt spāt. Jā, slavu Dievam. Ragainais nevar ienāk. Ragainais nevar ienāk. Visi ragaini ārā. Sie ragaini ārā. Tas neatiecās to, ka cilvēks izgāja ārā. Jā. Aleluja. Jūs to nepārprotam. Bez svētā gara nekur. Saprotiet, bez svētā gara nekur. Bez duha svētova nikudā. Kā jūs domājat, kāpēc Jēzus brīdināja savus mācekļus, lai viņi sagaidītu svētā gara izliešanos? Kā jūs domājat, почему Иисус предупреждал своих учеников, чтобы они ждали Духа Святого? Kāpēc? Почему? Es jums tagad pateikšu. Apostoļu darbi. Dejaņa pirmā nodaļa. Pirmā glava. 4. 5. 8. pants. Es nolasīšu. Un to sapulcinājis, viņš tiem pavēlēja: neaizejiet no Jeruzalemes, iekavās Jeruzalem, tā ir draudze. Bet gaidiet Tēva apsolījumu, ko jūs, tā viņš sacīja, no manis esat dzirdējuši. 4. stih. И собрав их, он повелел им: не отлучайтесь из Иерусалима. Иерусалим – это церковь. Но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Jo Jānis gan ir kristījis ar ūdeni, bet jūs tiksit kristīt ar svēto garu pēc nedaudz dienām. 5. stih. Ибо Иоанн крестил водою, а вы через несколько дней после сего будете крещены Духом Святым. Tagad pastīsimies nedaudz garīgi šo pantu. Посмотрим духовно на этот стих. Jānis kristīja ar ūdeni. Jānis kristīja vadoj. Ūdens pārnestā nozīmē ir Dieva vārds. Vada pārnestās nozīmē ir slovo Božie. Kāpēc es teicu to līdzību ar to šļūteni? Почему я говорю сравнение с этим насосом? Nē, šļūteni tā... Kā ir? Šlanga. Kad tu esi iekritis dubļu bedrē. Вот когда ты попадаешь в эту яму с грязью. Tu atnāc un tev no šļūtens ar ūdeni nomazgā. Ja tu prihodiši, tu vēl tevi šlangam s vadoju moju. Jānis kristīja ar ūdeni. Jānis kristīja vadoju. Tas ir Dieva vārds. Tas slovo Božie. Kas tiek pasludināts savā dzīvē. Kad tev propovedojas ar tevi žīt. Kad tev atnāk sapratne. Kad tev prihodi panimāņa. Kā jādzīvo. Kad nāk žīt. Ko Dievs no tevis vēlās. Što Boha tevi hoči. Ūdens ir Dieva vārds. Vadai, tas slovo garīgi. Duhovno. Un mēs Dievu topam nomazgāt. I my amuvajamsia. No mūsu vecās domāšanas. От нашего старого мышления. No visiem ieradumiem. От всяких разных привычек. No visām atkarībām. Зависимости. Mēs dzirdam Dievu vārdu savā dzīvē. Mēs slišam slovo Božie в нашей жизни. Un tagad tavā dzīvē tiek sakārtots Dievu vārds. И когда в твоей жизни приводится в порядок слово Божие. Tad uz vārdu nāk uguns. Tad на слово приходит огонь. Kurš atdzīvojās tevī. Который оживает в тебе.
un kļūst par miesu. Dievs tevi tad var lietot. И Бог тогда тебя сможет использовать. Tāpēc, ka tevī dzīvo Dieva vārds. Dievs nāk un dara visu pēc vārda. Бог приходит и делает всё по слову. Ja tavā dzīvē nav Dieva vārds, если в твоей слове нет, в твоей жизни нет Божьего слова, viņš nevar tevi lietot. Он не может тебя использовать. Jo tu domā pēc vecām kategorijām. Потому что ты думаешь по старым категориям. Pēc pasaules uztveres. По мирским представлениям. Dieva vārds saka. Слово говорит. Mani ceļi. Мои пути. Nav jūsu ceļi. Не ваши пути. Mums ir tendence. У нас есть тенденция. Par cik mēs esam dzīvojuši pasaulē. Насколько мы жили в миру. Dzīvot pēc veciem uzskatiem. Žīt pa starām zgļādām. Tā kā es esmu pieradis. Tā kā jau privyk. Ja man ir jāpieņem kaut kas jauns. Esam jāpieņem kaut kas jauns. Dzīvot pēc Dieva vārda. I žīt pa slovu. A kā es izdzīvošu? Kā jau vīžu? Piem konkrēts gadījums. Vat konkrētni slūši. Pēc ceris. Pa sebie. Kad Dievs sāk man lauzt. Kada Bog načal mani lamāt. Nes desmito tiesu draudzē. Nesti desetinov u cerkvi. A kā, kur man, man pietrūkst, man rēķini, man tas, man par mammai tur, man nekas nepaliek. Un neņķi neastāvītsā. Un es pēc vecās domāšanas skatos uz savu dzīvi, kā izdzīvot. Es negribu iet ņemt aizņēmumu savu. Es tevi visu atdošu. Un man pēc tam jāiet aizņemties naudu. Lai es dzīvoju līdz algai. Tad es atkal atdošu. Es atkal aizņemu un šitā. Tā ir vecā domāšana. Ja tu piedari Dievam. Ja tavs finanses piedari Dievam. Vai Dievs nevar tevi svētīt? Vai viņš tev nevar pielikt pie algas? Pie algas. Reāls gadījums. Ar to pašu Tamāru. Žēl, ka viņas nav. Viņi dod desmito tiesu. Viņi dod partnerus. Partnerski. Nu, labu summu. Хорошую summu. Nu, labu. Хорошую. Viņi strādā darbā. Работает на работе. Pagājušā mēnesī. Прошлый месяц. Viņai arī savi izdevumi. У неё свои расходы. Un tici man. Поверь мне. Tā summa, ko viņi dod. Ja вот эта summa, которую она... Viņai pašai ļoti labi noderētu. Она бы сама пригодилась. Viņi iet uz to draudzē. Она дает это церкви. Un mūsdienās. Tas notiek. Un pagājušā mēnesī. Priekšnieks piegāja pie viņas. Начальник подошёл к ней. Pateic, ka viņam patīk, kā viņa strādā. И сказал, что ему нравится, как она работает. Un pacēla по 100 eiro. И поднял зарплату на 100 евро. Amen. Dievu gars darbojās. Божий дух работает. А ja tu nevar uzticēties viņam. А если ты не можешь. Tad atnāc pie Dieva. Tad приходи к Богу. Kungs, es nevaru. Господь, я не могу. Es neticu. Я не верю. Es nezinu kā. Я не знаю как. Man pašam vajag. Мне самому надо. Un atdod to Dievam. Ja dai to Bogu. Un viņš pieskarsies savai sirdī. Ja tas nevis uz sirdī. Un tu to izdarīsi. Ja tie tas dzielēši. Nevis tāpēc, ka mācītājs teica. Ne patam, šta pastas. Nevis tāpēc, ka līderis tev tur saka. Ne patam, šta līderis tev tur. Tāpēc, ka svētais gars tev izmainīja domāšanu. Tāpēc, ka viņam tev mašvīņa. Un tagad tu tā darīsi. Svētība vienāks tavā dzīvē. Un Dievs parādīs, kā viņš tevi personīgi. И Бог покажет, как он тебя лично. Sargā. Охраняет. Lovo. Strādā pie tevis. Работает. Un svētī tavu roku darbu. Un tad tev nevajadzēs teikt. И тебе не надо будет говорить. Mācītājs tev teica. Pastor так сказал. Jo es pats zinu pa sevi. Потому что я сам знаю про себя. Un man prasa, kā tu iemācījies. И когда ты меня спрашивают, как ты этому научился. Так, man Dievs atvēr. Когда мне Бог открыл. Es pateicu vienkārši. Pastor. Es zinu. Знаю, ko es zinu, знаю, ko es zinu, ka Dievs saka man tā jādara. Tā man pieredze Dievu. Viņš man sargā. Es gribu, lai tas tev ir par svētību. Tev nav jābūt likuma būrta kalpam. Man tā teica, man tā jādara. Ja nedarīšu, man būs slikti. Nē. Tu vienkārši sevi apdali. Просто себя обделяешь. Тобес, что ты не сопрот кого. Потому что ты что-то не понимаешь. Арнас, ты кунг. Приходи к Господу. Ты не вой, вой мази, то есть ты едал, вот шита, я. Мне надо, чтобы тебе пастор все время говорил, вот так, так надо делать. Не. Нет. Ты на аспе, где он сам? Ты ходишь к Богу и говоришь. Кунг, с невер, но ты цветы вообще не ялтай. Господи, могу тебе доверять в этом? Палить, ман. Помоги мне. У
Un būs moments, moment, kad Dieva gars pieskarsies un atvērs tas. Slava Dievam! Slava Dievam! Astotais pāns, ko saka. Stīks, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsit mani liecinieki Jeruzalmē, tā visā Jūdijā un līdz pašam pasaules galam. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелем в Иерусалиме и во всей Иудее и Самарии, и даже до края земли. Ir cilvēki, kas nevar tik galā ar saviem grēkiem. Есть люди, которые не могут справиться со своими грехами. Viņš nožēlo grēku. Он кается, грешит. Nožēlo grēku. Кается, грешит. Nožēlo, nožēlo, nožēlo. Кается, кается, кается. Turās, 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 turās. Держится, Un atkal sagrēku. Потом опять грешит. Un atkal nožēlo. И опять кается. Tas nav bībelisks princips. Tam tā nevajadzētu būt pēc rakstiem. Dievs saka, jūs uzliec pirkstā, es saņemšu spēku, kad par mani nāk svētais gars. Tu saņemsi spēku. Es vai ko? Ja? Nevar būt. Nemožu. Mācītājs tikai tā. Pārstāt, ka mūs. Katrs. Každi. Dieva vārds saka, katrs ir kalpotājs. Každi služītāji. Tu, Dieva acīs, esi īpaši. Ты в глазах Бога особенный. Пурпини ту, вай не пурпини. Бубниш ты или не бубниш. Руна прети, вай не руна прети. Говоришь против. Ту эси ипаш. Ты особенный. Винч номер пар тебе. Он умер за тебя. Винч и тав скунц. Он твой Господь. Тейц вар салма дэл. Папа может наругать сына. Физически. Физически. Горигейс тейц ари вару шок дибан. Духовный отец тоже может дать попутку. Бет винч тэл мил. Но он тебя любит. Un viņam ir plāns priekš tevis. Un viņam ir plāns priekš tevis. Lai kur tu nebūtu. Где бы ты не был. Un pats pirmais. И самое первое. Ja man ir bērns. Если у меня есть ребенок. Vai arī garīgie bērni. Или духовные дети. Un es redzu, ka viņš tur mocās. И я вижу, что они там мучаются. Es ko neizliešu spēku. Я что, не изолью силу? Lai viņš tiek pāri savām лицам. Чтобы он преодолел свои вещи. Es ko neizliešu spēku. Я что, не изолью силу? Lai viņš tur dziedināts. Чтобы он не был исцелен. Dievs nav tāds kā cilvēks. Бог не такой, как люди. Tu vari nolikt vienu baznīcu. Ты можешь одну отставить церковь. Un nolikt, nu, говорить плохо о одной. Говорить плохо об одной. Vai par vēl kā. Или еще про какую-то. Vai vēl kā. Или еще какую-то. Patiesi tēvs. Истинный отец. Viņš redzēs. Он видит. Ka tu runā tikai tāpēc. Что ты говоришь только потому. Ka tev ir iekšā neizpratne. Vai tu esi saņēmis kaut kādu sliktu informāciju? Bet Dievs skatās daudz dziļāk. No, on smotrīt glubžē. Uz tavu sirdnī. Na tvoju sirdnī. Uz tavu sirdnī. Na tvoju sirdnī. Kāds tu patiesībā esi. Kuj ti istinnī. Un ja es zinu, ka tu esi apmānīts. Jesi es zinu, ka tu apmānīts. Un tev ir, nu, tu pret manīm slikti izturies. Ti kā mne plohu atnosišsā. Bet tu vienkārši nezini patiesību. Tu prosto nezināji istinu. Un tu esi apmānīts. Ja ti apmānīts. Es nekad tev neiešu visu. Я никогда на тебя не буду наезжать. Тобе сказать, так как ты отверсия. Потому что когда тебе откроется. Ты начнешь просить прощения. Ты будешь приходить и просить прощения. А я если умею. А если я тебя люблю. Если никогда с тобой не излишь желтый. Я никогда на тебя не изолю. Таци Диос. Желтый, ну, гольчик. Да. Таци Диос. Вот такой Бог. Тобе что вот цитрис подай. Ну, портит Диос. Поэтому ты можешь сказать иногда, ну, где Бог? Еще какие-то звезды. А он говорит, я здесь, на месте. Tu, kur esi? А ты где? Saprot? Dievs mīl mūs. Бог нас любит. Un tāpēc viņš ir bizliet par mūsu spēku. Поэтому он хочет силу излить на нас. Mēs nekas neesam bez Dieva spēka. Без Бога никто, без Божьего. Mēs nekas neesam. Мы никто. Mēs bez Dieva gara. Мы без Божьего. Esam lepni. Gordi. Augstprātīgi. Высокомерные. Strīdamies. Melojam. Ссоримся, лжем. Tādi mēs esam. Mēs esam pagāni. Mēs esam pagāni tauti. Mēs jezičniki. Mēs latvieši pagāni. Все латвиši jezičniki. Vēl bluķi laika pa laikam. Vērts pāri uguns, kuriem. Zin, kā latvieši. Prigļi čies kastri. Pēc tam nožēlo grēks. Potom kājās ar grīhā. Mēs esam svēt un tīri. Ja man tikai sirdīči. Vai ne? Ne tak ne. Mēs saņemsim spēku. Palūčim silu. Skaties. Mācekļi staigāja ar Jēzu 3,5 gadus. Ученики ходили с Иисусом 3,5 года. Как дома, они тишко бы эмоциялись. Как они уже ничему-то научились. Мы же там лидзик ситуации. Цик ты драудзай шей тэси. У нас похожая ситуация. Эс 3 года все, да? Уже 3 года есть. Ну, то есть, у тебя 3 годники. Он тем, кто стоит приехать. Те же я.
Nu, tu taču kaut ko iemācījies, vai ne? Viņš taču to uzzināja naučīlsam. Viņiem bija pietiekuši daudz informācijas mācītājiem. Un pietiekuši daudz zināšanas. Vai viņi kaut ko varēja darīt? Tikai tad, kad Jēzus atļāva. Viņš teica, ejiet, sagatavojiet man ceļu. Viņš arī viņus sūtīja pa diviem. Un dēl viņiem varu. Izdziniet ļaunos garus. Dziedriniet slimos. Un tā, kad viņi atnāca atpakaļ. Viņi dēva atskaita. Viņš teica, Jēzu! Jēzus! Ļaunie gari izgāja. Biesi tu iedomājies? Izstamļējuši. Nu, es domāju, ka viņš neteicam, ne, varbūt. Un ja jums ne govēš, un jums možda būt. Kad Dievs dod tev varu. Kad Bog dēja tevi vlast. Tavā dzīvē ienāk spēks. Tavā žizmi prihod sīla. Vot vislabākais salīdzinājums. Tam vēl lūdšu sravnienie. Arī dzirdēju no viena cita mācītāja. Tam jūs slušo ar drugu pastoru. Šim parastu cilvēku. Apaičinava čilvēka. Iedien ceļu policijas formā. Adien formu policijasko. Iedod viņam zizli. Dai mu žezel. Un palaid viņu uz ielas. Un saka, stādin mašīnas. Viņa šķinība astanāvēt mašīnas. Un kopā ar formu. Mēsīs formai. Viņš uzvalk varu. Un adzīvājot vlasti. Un ja viņš stādina. Ja es tevi astanāvējot. Tad tu brauc un apstājies. Tad tu ievis astanāvējot. Ja tu neapstājies. A ja tu neastanājies. Tad tevi ir. Un tagad svaldīšanā. Iet pakaļ. Tā. Ja tev nav tās. Ja tu tevi netu. Formas. Tai forma. Un tu izējies zizli. Ja tai vyšas žezlam. Nu nekas nebūs. Ničo nebūtis. Bet es jums pateikšu. Ja vam skažu. Es nesen redzēju Facebookā. Ja nedavno vidēju na Facebookē. Es tā pasmējos. Ja tak pasmējās. Viens puisis. Adin parin. Bija nopircis to aizsargu vesti dzeltenu. Kupīju tu žultu zaštitnu. Uzvilcis. Adziel. Stāvēja uz krasta ielas starp tiem tiltiem. Es tā jautam no mācīju. Un ar fēnu. I fiena. Izstiepu šitā, tak, bet un pēc tam tur rādi, un pāris mašīnas apstājās. Pāra mašīnas apstājās. Viena sievieta, bet, nu, viņa otrs filmē, viņa neredz pārsniegts ātrums. Viņa saka, jā, nu daudz jau nebija, nu bija, ko viņa tevi aptikumā. Nemaz neredzēja, ka tas ir fēns. Es domāju, es labi jau. Ka viņš man neapstādāja. Jā, bet man labi, ka viņš vēl Bet mēs, mums dažkārt jābūt ir uzmanīgi. Nākā tad būt vienmācīgi. Nu, kur tas redzēt, tā fēnu? Un vienīgi vienmācīgi. Bet tagad tu esi vainīgs. Nā, tad vienmācīgi. Kas vainīgs, tas bailīgs. Tad vienmācīgi. Un tad tu neredzi, vai tev tur ir policija, vai tev tur nav policija. Tu stādu mēģini sarunāt, ka nemaz tik traki nebija. Viņš būdējuši tad govorīt, ka nebūtu tak ploha. Saproti? Vienmācīgi. Bet mums ir vara. Nu, mums ir vlasti. Mums ir dota vara. Man tā nav vlasti. Un tad, kad mēs esam. Kad tā mūj. Mācījušies kaut ko. Što tā naučījies? Vai pabeiguši bībeles skolu. Vai zakončili biblijesku školu. Vai bijuši kādā samitā. Vai būli na kādā samitā. Vai kādos semināros. Vai kādīkta semināros. Mums ir jāsaprot. Nam nūs to paņēt. Ka tas ir jāpraktizēt. Što tā nūs to praktikāvāt. Mums ir vārds jāpieliet no savā dzīvē. Slova nūs to izpolizēt. Jo Jānis kristīja rūdeni. Ar vārdu. Slovam. Bet pēc vārda, kad tev ir vārds, slova, nāk svētais gars, un to vārdu atdzīvi. Ja tu citēji tikai vārdu, tad Dieva vārds saka, ka burts nokauj, bet gars dara dzīvi. Tikai svētais gars atdzīvina tavu dzīvi. Tikai svētais gars atzīmēs tevī to vārdu, ko Dievs tevi ir ievies. Ja tu nemeklēsi attiecības ar svēto gadu, tu būs kā šķindošs vars. Jo tevī nebūs dzīvības. Un kā tas izklausās? Tu visur cito Dievu vārdu. Tu visur citiru ir slova Božie. Bet tava dzīve nemainās. Tvoja žīve nemainājās. Dzīve nevar mainīties. Ja svētais garst no tava dzīvē. Esi duha svētova netap tvoja žīve. Tev ir jāiepazīstas ar svēto garu. Tev ir jāizaug līdz tam. Tev nužin vyrasti da tiek pur. Lai tu būtu spējīgs izveidot attiecības ar svēto garu. Tu mūks pastrojot atnošanies duhom svētīm. Tev tas ir jāmācās. Tev nužina etamu naučīca. Un tas, ir, tas nav vienkārši tā noklausījies dievkalpojumu. Это не просто тут ты прослушал служение. Un viss man ir attiecības. И всё у меня есть отношения. Tā ir prakse. Это практика. Un tāpēc mums ir triādes. Поэтому у нас есть три
jādara. Un tāpēc mēs lūdzamies viens par otru. Lai mēs pieaugam Dievā. Lai tās zināšanas nepaliek tikai prāta līmenī. Bet lai viņas iekrīt tavā sirdī. Un tas tā ir, tas notiek caur triādiem un mājas grupām. Caur triādiem un mājas grupām. Un triādi nav domāt priekš tā. Lai līderis skriet tev pakaļ. Ka viņš nevar tev sazvanīt. Ka viņš nevar tev parunāt. Tev ir tūkstošām atrunu. Tu nevari to. Tev nav laika tam. Un es tev pateikšu, ko kungs man parādīja. Я тебе скажу, что Господь показал мне. Ту истинно не саки своим лидерам или мацитаем, не. Ты на самом деле не говоришь своему пастору или лидеру нет. Ту то саки Девам. Ты это говоришь Богу. Диос ревдесь из драудзи. Бог поставил церковь. И ревдесь шейк мацитай. Поставил здесь пастора. Он мумс ир кардива. И у нас есть порядок. Драудзи тада. Церкви такой. Вот Диос мумс отвер. Kā mums ir jāmāca cilvēki. Un tā, ka tu no tās kārtības izēji ārā, lai tu atsakies no viņas, lai meklēji atrunas, tu nesaki mums savu nē. Tu saki viņam, kas ir iebriestīts to šeit. Un tad tā problēma ir. Ne jau mūsu. Ne naša. Tā ir tavējā ar kungu. Vai tu gribi mainīties vai nē? Vai tu gribi svētību savā dzīvē vai nē? Jo mēs esam atvērti visiem cilvēkiem. Mēs esam vienreiz padomājām. Kas būtu, ja te kaut vai 100 cilvēki no Imanas atnāk? Mums ir jāraujās melnās miesās. Oi, robotiet nogu. Ar cilvēkiem, lai parādītu, kas runā. С людьми, чтобы показать, что говорить. Кто говорит? Кто говорит? Jo mūsu dzīvē runā. Потому что в нашей Mans es. А, кто говорит? Потому что в моей жизни говорит мой я. Святой Гарс, ты сейчас тебе какую патею? Дух Святой старается, пытается тебе что-то сказать. Он вам runā savā dzīvē. И дьявол говорит в твоей жизни. Он вам runā savu negatīvu. И дьявол говорит через негатив. Un tev kādreiz liekas, ka tās ir tavas domas. И тебе иногда кажется, что... Ai, šodien negribu. Ai, я не хочу. Ai, gribu vēlāk kaut kā. Ai, nu, может быть, позднее. Ты истинно вэлс тебе пьемет. На самом деле дьявол тебе подкидывает. Domas, мысли. Lai tikai tu nebūtu draudzē. Чтобы только ты не был в церкви. Lai tu tikai nebūtu dievkalpojumā. Чтобы только не было на служении. Vai mājas grupā. Или домашний. Kāpēc? Почему? Tāpēc, ka vēlnā nav mīlestības. Viņā nav līdzjūtības. У него нету сострадания. Vēlns tā ir nāves mašīna. Это машина смерти. Kuram ir jāizvelk uz eli vairāk cilvēku. Которому надо утащить в ад много людей. Viņš nekad neatnāks pie tevis. Он никогда не придет к тебе. Un tev vajadzētu aiziet Jēzus pie viņa. Ой, ну тебе надо Иисуса пойти принять. Nu, klausies, nu, viņš palūksies, un es dabūšu pa ķirbi, un tu būsi ziedināts. Nu, viņš nekad tā netiks. Piedodiet par ķirbiem, protams. Ja. Par tikri, ty būs šķirot. Vēlna uzdevums ir nelaist tevi. Дьявол задача не пускать. Viņš grib tevi nogalināt. Он хочет тебя убить. Es gribu, lai jūs no reliģijas atbrīvojaties. Я хочу, чтобы вы освободились от религии. Mēs nezīmējam vēlnu ar astīti radziņiem tur, jā. Мы не рисуем там его шочек. Viņš tāds foršiņš, pakasīt daudz kāciņam. Он такой классный. Viņš ir slepkava. Он убийца. Viņš ir atnācis nogalināt cilvēku. Он пришел убить людей. Un tāpēc viņš stāv visam pretī. Поэтому он всем стоит против. Kas saistīts ar draudzi, ar baznīcu, jā, kur māca veselību mācību, kur lūdzās par slimējiem, kur lūdzās par tiem, kas ir atkarībās, lai viņi saņem brīvību. Jo Dieva vārds saka, ka pasaule grimst ļaunumā. Viņa nevis iegrim un piecēlās, bet viņa grimst. Cilvēki grimst. Люди тонут там. Un viņi atrodās arī, viņš vēl nav sasniedzis apakšu. Ja они там находят, они ещё не достигли дна. Un viņš vēl nav virs. Ja они не надо. Viņš ir tur iekšā. Они внутри. Un mūsu uzdevums, kā draudzi, ir glābt viņus ārā no turienes. Pasāc их оттуда. Tāpēc Vēlns nekad tev neteiks. Поэтому дьявол никогда тебе не скажет. Brauc uz Dievkalpojumu. Есть наслаждение. Saņem svētību. Получишь благословение. Viņš tev parādīs visu, ko tu vari izdarīt. Он тебе покажет все, что тебе нужно сделать. Nevis, lai tu ēlu prauktu, es vēl nekāpšu. Ani, čtobu te priehotu, spasīt. Vai dzirdēt tev āmen?
Slavu Dievam, tātad. Tas viss notiek caur triādiem. Tas jau prasīja čirīt triādiem. Pirmām kārtām, lai svētais gars atnāk tavā dzīvē, ir paklausība. Otrām kārtām. Disciplīna. Tava personīgā. Nevis tāpēc, ka mācītājs teica. Nevis tāpēc, ka pastors kazal. Nevis tāpēc, ka arī tā kārtība draudzē. Nevis tāpēc, ka porādek tā kūs Tāpēc, ka tev ir jāpieņem lēmums. Patām, ka tev nešto priņemāt rešēnie. Savā dzīvē. Svajai žīvni. Personīgs. Līčnī. Būt paklausīgam. Būt paslušnā. Būt disciplinētam. Būt disciplinirovanai. Par disciplīnu. A disciplīni. Ja kurš ir gājis skolā. Ja būtu gājis skolu. Ja tu neesi bijis skolā. Mēs teiksim par divām, trim dienām. Nebūtu gulēt par 2-3 dienā. Tev būs ļoti grūti nolikt eksāmeni. Tev būtu ļoti složno uz tēķi eksāmeni. Lai pāriet 11. Vai 12. klasē. Tāpēc, ka tur iet mācības. Tam stāv ir učīņa. Un tu mācies. Ja tev učīvs tev. Un tev tas viss ir jāiegalnē. Ja tev vienkārši visu zapamināt. Un tam ir jāieiet tev iekšā. Lai tā, ka tev būs eksāmenis, lai kādu biļeti tu tur neizvedis, tev ir jāzina atbildi. Lai tu varētu pāriet. Kā mums ir dzīve? Vēlns mums testē. Viņš mums liek eksāmenis. Viņš ir spec par veco dzīvi. Jo viņš valda šī pasaulē. Tā, ka tu no Dievu mācies kaut kādas mācības. Vēlns tev ir testēs. Viņš tev dos pārbaudījumus. Un skatīsies, vai tu rīkojies pa vecām. Vai pa jaunam. Un ja tu rīkosies pēc Dieva vārda, viņš atkāpsies no tavas dzīves. Ja tu rīkosies pēc vecā, viņš nostiprinās tavā prātā cietpulkšņus. Ko tas nozīmē? Tev būs grūti izprast, kā darīt pa jaunam. Bet, kad tu mācīsies un meklēsi attiecības ar svēto garu, viņš tevi atbrīvos. Trešais. Mērķtiecīga virzīšanās uz mērķi. Attiecības ar svēto garu. Katru dienu. Pusstundu. Tu vari apsēsties kaut kur klusumā. Un parunāties kaut vai čukstus ar viņu. И поговорить с ним хотя бы шепотом. Так как человек. Как с человеком. Святый, скажешь. Дух Святой. Вот это та ситуация. Вот такая ситуация. Ну, мы не говорим вас никуда дарить. Вот не хочется ничего делать. Ну, не рад никому. Мне надоело. Но он никак не приехал. Никакой радости нет. Не знаю, как то, да, вот так пока. Не знаю, вот как это вернуть назад. Так, сыр, как видишь, я весь много дзивуюсь. Вы чувствуете, что уже все прожил. Дзиву, бегаешь здесь. Жизнь закончилась. Святый, скажешь, полить вам. Дух Святой, помоги. У меня чат был, да, Он ответит тебе. Caur situāciju. Caur situāciju. Viņš var atbildēt tev caur mani. Un mums tikai teica čirz miņā. Viņš tev var atbildēt caur rādio. Un mums čirz rādio atbildēt. Dievu vārdēt teica, ka viņš pat runāja caur ēzeru. Slavēt atbildēt, viņš nodaži čirz atslā atbičām. Mums ir nav daudz ēzeru Latvijā. Tā, nu kā slūv Latvijā. Kaut gan visādīgi cilvēki gadās. Nu, sēkī ir izsvečās. Dievs var atbildēt daudz ējā. Bogu mums atbičēt par azmu. Un tā, ka viņš tev atbildēs. Jo no tev atbildēs? Tu jūtīsi sirdī. Tieši to jautājumu, ko tu viņam prasīji klusumā, īstabā. Ja tev būs čustuvis sirds, jau tu slovi to vaprosu, ko tu sprašala un jo tišiņā. Tev būs atinkšē. Tev būs tak cunkšu nutrī. Jā, kungs atbildē. O, kas būs atbildē. Un vienalga cilvēku, kur cilvēku. Viņi cerā no čiskā. Un tā viņš nāk. Tā kā tu. Pie katra cilvēka. Každā cilvēka. Dievam nav vajadzīga tava tukšā runāšana. Богу не нужна твоя постоянная. Меня не надо, чтобы ты стрелился с другим. Ему не нужно, чтобы ты с другими ссорился. Mēs nemētājamies ar glābšanu pa labu, pa kreisi. Мы не раскидываем спасение направо и налево. Mēs neuzmācamies cilvēkiem. Мы не навязываемся людям. Tev vajag Jēzu pieņemt. Тебе нужно Иисуса принять. Jā, mēs piedāvājam. Да, мы предлагаем. Bet ja viņš nav spējīgs pieņemt. Tas он не способен принять. Mēs necenšamies to pierādīt. Мы не пытаемся это доказать. Mēs ejam lūkšanu kambarī. Мы идем в Un lūdzam par to cilvēku. Un sakam, svētais gars atmasko viņa sirdsapziņu. Apliči viņu savu mīlestību. Pokaži viņu savu ļoti.
lai viņš ir spējīgs tev pieņemt. Un būs pasūtīt tevi priņēt. Un caur šo mīlestību. Bet cietākais akmens atvērsies. Samai tvirdi kaņi atkrojasi. Ja tu darīsi tā, kā vajag. Ja tu būsi darīt tā, kā nāda. Ja tu sāks strīdēties. Ja aizmirsti, načiņēši sūrīca. Un pierādīt savu taisnību. Būtuši tā kādā svāju pravdu. Vairāk par strīdiem un apvainojumiem nekas nebūs. Boži, čem sori i ar... Jau esmu piedzīvojis savā dzīvē. Man jau ir pieredze. Agrāk vienēja glābt visu pasauli. Raiši vēlas pasaļt visu mīru. Pieņem, nepieņem. Priņemāja, nepriņemāja. Tāpēc tavs vārds kļūs par miesu. Vai man vajag slova, nu spēlēt ar plotiju. Glābtiem cilvēkiem. Un glābtiem cilvēkiem. Ir spasionam ļūtiem. Kad tu tiks kristīts ar svēto garu. Когда ты будешь крещен Духом Святым. Ты примешь эту силу. И ты примешь эту силу. Un šis spēks apaugļos to vārdu. Эта сила, она оплодотворит твое слово. То, ко ты служишь. То, что ты будешь говорить. Un tāda tēze, gribu, lai jūs pierakstīt. Un Dieva vārds, kuru apaugļos svētais gars. И слово Божье, которое оплодотворит Дух Святой. Nonāks cilvēka būtībā, cilvēka iekšienē. Vajadot va vnutri cilvēka. Un sāks mainīt viņu no iekšpuses. Un šķiet jau miņāties iznutri. Jo to dara svētais gars. Tam, šķiet eka dzielēt Duk Svitoju. Mums ir svarīgi, ka cilvēks mainās no iekšpuses. Tam važno, šķiet cilvēku miņās iznutri. Jo svētais gars to dara. Tā, šķiet Duk Svitoju tad dzielēt. Un šī atklāsme. Jo tad atkrāvienie. Viņa nav priekš tādiem zīdainiem. Ano ņem dēļ novorožģenam. Vai bērniem. Šī mācība ir priekš pieaugušiem cilvēkiem. Tā učīnē, kad vrosu ļudzē. Priekš briedušiem dievu vīriem un sievām. Ja zrievi, mužēji i žon. Un tas nozīmē, ka mums ir jāsaka, lai kungs mums palīdz. Eta gavarīt ar tom, ka nam nav prasīt, ka Bog nam pomog. Neskriet mums pirms laika. Ne biežēt pirms dienību. Vrēmi. Kungu priekšā. Pirms Boga. Mēs ejam pie cilvēku runājam dievu vārdu. Мы идем к людям, говорим Слово Божье. Un mēs lūdzam par tiem cilvēkiem. И мы молимся за этих людей. Слава Dievам, слава Dievам, слава Dievам, слава Dievам. Un vēl vienu lietu, ko es gribu pateikt, tas ir apustuļu darbi. Dzieņa apustuļu. Pirmā nodaļa. Pirmā glava. Pirmā nodaļa. Un vēl vienreiz mēs to lasīsim, 4. Pants, no 4. Līdz 8. 4. Pa 8. Stihī. Mēs vienkārši nostiprināsim to. Просто это утвердим. Jēzus teica, un tos sapulcinājis, viņš tiem pavēlēja, neaiziet no Jeruzālenes, bet gaidīt tēva apsolījumu, ko jūs, tā viņš sacīja, no manis esat dzirdējuši. Sabrāgu ich, un pavēlēja im neatlučājis iz Jerusalīma, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Шейт Вен Бути. Иерусалим. Иерусалим? Тай Драуд. Это церковь. Лай Свята из Гарс Атнат, Партер. Чтобы Дух Святой пришел на тебя. Тебе я буду варда. Тебе нужно быть в слове. Тебе я вас делал. Тебе нужно слово читать. Рейзи, так сим, ну, вена, призлас, вен модель. А хотя бы раз в день ты читаешь, что ты паузу. Бентир Апсуалим. Но есть обетование. Kuriem ir jābūt tavā sirdī. Kas notiek, kad mēs apliecinām Dievu vārdu. Es tagad nestāstīšu, kā tas notiek. Tie, kas ir triādies, droši var pajautāt saviem, kas pa jums lūdzās. Ko nozīmē Dievu vārdu apliecināšana? Tas vārds iegūstās mūsu. Un Dievu gars nāk uz savu vārdu. Jo Jānis gan ir kristījis ar ūdeni, piektais, bet jūs tiksiet kristīt ar svēto garu pēc nedaudz dienām. Ibo Jovan kristīl vadu, jau vi čez neskaka dnei pusti sivu būti krišķini Duhom Svētīm. Tas ir ļoti svarīgi. Tas šī važno. Ka svētais gars nāk uz cilvēku. Kad Svētuk Svētē priekojot na čelovēka. Viņš sāk runāt vārdu. Un načinājot gavarīt slovo. Tas vārds atdzīvojās tevi. Tas slovo aživāja tevi. Tu piepiši saprot, ka tas ir tieši tev. Что это именно тебе. Un tanī momentā, kad svētais gars to vārdu atver, kad Duhs Svētais to slovo atkrivai, viņš piepilda tavu būtību. Un naplnjaja tvoju suti. Tev iekšā ir pilna apziņa. У тебя внутри полное осознание. Un izpratne. И понимание. Ka šis jautājums что вот этот вопрос ir jādara tieši tā, нужно делать именно так, kā man to atver svētais gars. Как Дух Святой мне это открыл. Tev atnāk iekšā izpratne. И внутри приходит понимание. Tu nemāki paskaidrot citreiz, kāpēc tu tā dari. Objasnīt, pēc tu tā dēlēš. Bet tev ir sapratni, ka jādara tā. Nu, tev paņemāņa, šo dēlēt nožno tā. Un tas ir tas. Iet ir to. Svētais gars liek tevī jaunu izpratni. Duhs Svētais vlada par tevi novāju paņemāņa.
kā dzīvot pa jaunam. Kā žīt pa novumu. Un jo vairāk svētais gars nāk tavā dzīvē, jo vairāk mainās tavs iekšējais cilvēks. Tev больше меняется твой внутренний человек. Saproti? Ne tu sevi izmaini. Ne tu sam sebe mijaiš. Ne tu iekal galvā, kā man tagad jādara, pareizi vai nepareizi. Sečās vēl cīs domājuši, kā dēlēt pravīgi vai nepravīgi. Man ļoti daudz cilvēku nāk var. Pēdējā laikā, no mūsu draugus. Un arī raksta citi. Drugi piešu. Es gribu zināt, kā man darīt, pareizi vai nepareizi. Tā ir pareizi vai tā ir pareizi. Kā dēlēt pravīgi. Tad pravīgi vai nepravīgi? Es tev nevaru pateikt tavā situācijā, kā ir pareizi. Ja nemagu skatāt tevi tvojai situācijai, kā ir pareizi. Es tev pateikšu, kā jādara. Es tev skažu, kā dēlēt. Un tu saklausīs daļu, izdarīs pareizi, daļu nepareizi. Ja tev uzvišaši čas dēlšu pravīgi, čas nepravīgi. Un tev kaut kas nesanāks. Tev štota nepalūčas. Un tu cietīsi no tā. Ja būtu šādā tev stundē. Zini, kur tu esi? Mācīt Saprot, kur ir? Es tev varu ieteikt kaut ko un parādīt, kā ir. Pokazēt, kā ir. Bet tev ir jāveido attiecības ar svēto garu, jo viņš tev iekšā iedos apstiprinājumu. Un tad, kad tu darīsi tā, kā kungs tev atver, tev viss izdosies. Bet tev ir jāiemācās viena lieta. Kā kungs saka, mani ceļi nav jūsu ceļi. Мои пути, не твои пути. Man sākumā tā bija liela problēma. Un jā, tā bija baļšā problēma. Tāpēc, ka kungs kaut ko atver. Un Gospods šādā atkrivāja. Un to ar savu prātu tā padomā. Svojim umom tā padomājuši. Un viens tā nedara. Viņi to tak nedēlē. Nu, kas tā dara? Nu, kto tak dēlē? Jo parasti tas ir kaut kāds savādāks virziens. Tās abišķi ir kaut kādu drugoju napravlēņu. Tā kā tu nekad neesi darījis. Tā kā tu nekad nedēlē. Un tad tev nāk uzreiz no vēlna uzbrukuma prātā. Šaubas. Bailes. Nevar būt. No Dieva. Ne no Dieva. Ar ne at Boga. Gribu darīt savādāk. Paču dēlēt pa drugomu. Nemies iekšā. Nietu mīra. Gribu darīt tā, kā vajag. A tā, kak nāda, paču dēlēt. Atnāk mieres. Bet prātā uzbrukumu. No prātā padomu tā. Neviens tā nav darījis. Tev nekas nesanāk. Bet viņš jau nepalūst. Un tu tā kā starp diviem uguņiem. Un nevar saprast. Un ja tu baidies, atnāk. Baidies tu pr padomdevēju, vai līdera, vai mācītāju, tad tu zini, ko dari? Tu znaši, ko tu dēlēši? Nostu, tad nu, nezinu. Un dar pa vecam. Un atkal vecos dubļos. Staru grēs. Tev ir jāmācās uzticēt. Mēs esam šeit nolikti. Nevis, lai tevi gremdētu. Un būtu, nu kā tu nesaproti tādas lietas? Pārsvarā, kāpēc cilvēki nenāk pie mācītāja vai pie vadītāja? Viņiem baili izskatīties šitādiem. Un ko es 20 reizes prasīšu? Kā muļķis. Gan jau būs labi. Teiciet tādu, pazīstat savā dzīvē. Gan jau būs labi. Un kā tu esi vecajā, tā esi vecajā. Mēs esam priecīgi no sirds. Mērādījums ar sirds. Kad jūs nākat un jautājat. Un mēs varam palīdzēt jums tikt ārā. No turienes, kur jūs esat iestrādījis. Vai tās ir dvēseliskās attiecības? Vai tas ir ģimenē kādas problēmas? Vai tas ir veselības ziņā kaut kādas lietas? Mēs esam priecīgi jums pamācīt. Jo Dievs jūs mīl. Un viņš zina, ka jūs visu mūžu esat dzīvojuši. Tā kā mēs esam dzīvojuši. Un lai dabūtu jūs ārā no tās vecās domāšanas, ir ļoti daudz jāsēj vārds, jāpalīdz, jālūdz, jāiemanto uzticību, ka mēs tiešām gribam palīdzēt. Saprotiet? Što mēs desītina možam pamoći. Aleluja! Pasaka savam kaimiņam. Kaži svojumu sasiedam. Vēl bišķi, drīz beigsies dievkalpojums. Viss būs kārtīgi. Vēl bišķi. Akadēmiskās mācītāji 5 minūtes, ja? Tā nav stunda. Nesatrauksies. Viss būs labi. Slavu Dievu. Skatieties. Dieva spēks un Dieva vārds nodrošina mums pilnvērtīgu piedzimšanu no augšienas. Божья сила и Божье слово обеспечивают нам полноценное рождение свыше. Un būt veseliem, spēcīgiem, īstiem Dieva bērniem. И быть здоровыми, сильными и настоящими Божьими детьми.
Saprotiet, ja ir draudzē ar veselīgu mācību. Tas ir kā laba pārtika. Priekš bērniņa, kurš pieaug. Un kļūst par nobriedušu kristieti. Saprotiet? Ir jābūt veselīgai mācībai. Lai tu varētu pieaugt un kļūt par normālu kristieti. Jāņa evaņģēlijas. 15. nodaļa. 26. un 27. pants. Un tur ir rakstīts. Kad nu nāks aizstāvis, ko es jums sūtīšu no tēva, patiesības gars, kas iziet no tēva, tas dos liecību par mani. Когда же придет утешитель, которого я пошлю вам от Отца, Дух истины, который от Отца исходит, он будет свидетельствовать о мне. Bet arī jūs dosit liecību, jo jūs no paša sākuma esat pie manis. Также и вы будете свидетелем, потому что вы сначала со мною. Jēzus jau iepriekš saviem mācekļiem stāstīja par to, ka viņi būs vienā komandā ar Svēto Garu. Jēzus уже вначале своим ученикам говорил о том, что они будут в одной команде с Духом Святым. Un šī ir kombinācija. Es gribu, lai jums esat nopietni tagad. Šī ir kombinācija. Un tas ir jūsu ierocis. Neviens nekad jūs nespēs salauzt. Ja jūs būsiet kopā ar Svēto Garu, viņš vienmēr dos liecību par Jēzus Kristu. Par Tēvu. Tas ir ļoti svarīgi. Tas pieder jebkuram kristietim. Jebkurā draudzē, kurš lasa šito grāmatu ar nosaukumu Bībeli. Tas pieder jebkuram. Dievs grib redzēt veselus. Bērnus savus. Kuri kļūst par īstiem Dievu vīriem un sievām. Tāpēc, ka viņi zina patiesību. Jo viņi nedzīvo maldos. Viņi nedzīvo melos. Lai kāda nebūtu tava denominācija. Es tiku maziņš kristīts. Lūterāņu draudzē. Mani mamma tur aiznesa. Teica, ka es tur viebos. Ka uz manīm tur kaut ko šļakstīja. Slava Dievam! Pareizi uzšļakstīja. 23 gadu vecumā. Pēc, es nezinu, gadu vecumā man tur apšrakstīja. Man vajadzēja 22 gadus, kamēr no pielica, uz kuriem jāiet. Slava Dievam par to. Tāpēc, ja tu esi pieņēmis Jēzus par savu personīgo kungu un glābēju, tu esi piedzimis no augšienes. Bet, kā maziņš bērniņš, kurš piedzimst, viņam ir jāiet skolā. Viņam ir jāiemācās skaitīt. Viņam ir jāiemācās dzīvot. Viņam ir smadzenes. Bet viņas ir glūdiņas tādas. Nevienas rieviņas nav. Tu vēl neko neesi domājis tādu. Tāpēc arī tu esi piedzimis Dievā. Bet tavs garīgais cilvēks ir maziņš. Mēs viņu lūkšanās lūdzamies par viņu. Kungs dod viņam gudrību. Atver viņam. Skolā jāiet. Jāmācās. Un kā ir, kad vedi skolu maz bērni? Iežu! Arāvus! Mamu var palikt mājās uzrakt skolu, kā negrib iet uz skolu. Tā ir mums. Tāpēc tagad tu saki, ģimenē diviem vieglāk. Bet pamodies no rīta svētdienā. Pirmais sniegs. Negribu braukt uz bērnīcu. Tad otrs var tev, davai. Viņš tev siltas zeķītes nodīšu. Brauksim mašīnā. Ar zirgu vairs nebraucam. Aleluja. Lai Dievs tev svētī. Lai Dievs tev svētī. Un mēs beigsim ar kuģi. Mēs šeit esam klāt jau. No veselīgiem vecākiem piedzimst veseli bērni. Es ceru, ka pie mums draudzē ir daudz maz veselīgi vecāki, kuriem ir forši bērni.
dievkalpojums ar šo ir, nu, vārdu mēs beidzam, bet mums ir šodien svētais vakarēdiens. Служение мы закончили, сегодня у нас есть хлебопреломление. Я, он мы с ней давать пару насим. Не давать. По святого вакареди. А хлебопреломление? Не давать. Он то весь ты из Голландии, ты весь ты у нас вообще я тут кое. Аллилуйя, слава Тебе, Господи. Ко Ти таке дари? Сьогодні, Пірмаль Дезембрі. Слава Тебе. Пірмаль Дезембрі висім когось яле, а я не знаю, кес робити, слава Тебе. Ту горі апсесті збищити, не давалося. Я... Bet var jau arī pastāvēt, bet var arī apsēst, bet var arī pastāvēt. Ziniet, ko es redzu pie svētā vakarētdienu? Ko es redzu? Es tevi vižu kļēmu prilāvienī. Tas ir ļoti liels spēks. Tev šim bešai sīlā? Mums vīns, tas ir simbolizē asins. Vino, anas simbolizīru kroļi. Maize. Kļēm? Simbolizē Kristus miesu. Simbolizīru tēlā Kristā. Tā miesa tika ar šķērbu sagūta. Cielā nav prakulatā. Kapjuma. Kapjuma. Viņa piesita krustā. Anā pribita, ka... Viņa tika lausta. Anā labdūmļina. Par mums. No zanās. Tas vīns kā simbols. Vino kā simbols. Tās asinis. Ja tie kravīni. Asinis ir dzīvība. Kravīni ir dzīvība. Ja tev tagad nolīst asinis. Es tevi šāds spustīt kroju. Kas ar tevi būs? Tas tam ir nomirs. Tu nomirs. Tu umirs. Kad mēs pieņemam simboliski vīnu. Kad mēs simbolišķinā priņemājam vīnu. Vai arī, nu, vīnu un sūlu. Ir soku vinagrādi. Tā, kad tu liec viņu pie lūpām. Kad tu staļiši, ka uzstāļi. Viena pīlē. Ar nākāpu. Tev ir jāsaprot tā lieta, kad mēs tev izdara tu glāzi, vai kā. Dažu tam stakainu vīnu. Viena pīlē. Ar nākāpu. Kristus asins. Kraļi Jēzusa. Apmazgāja visu pasauli. Mūļa visu mīļu. No grēka. Ar grēkā. Garīgi. Fiziski tas ir no viena pilna, kas tas ir viena vieta. Mēs skatāmies garīgi. Duhovna. Viņš paņem visu. Viņš apņem visu. Un apņem visu. Viena pilna. Anā kapra. Jēs Kristus asins. Tie, kas nevakarījā. Ja tu pielies pie lūpā, pieskaries. Jēs tikas nulsam. Tev jāzina, ka tu viss kļūsti šķīsts. Tev nožina paņēt, ka tu viss stāl atšķīšanā. Varbūt tev grūti to pieņemt cirdī, kā tas ir. Tas ir garīgs akts. Tā duhovnī akt. Tu vienkārši kļūsti šķīsts Dievu priekšā. Tu stāvējuši amulītam pēc Bogam. Tu var teikt, nu es taču varu sagrēkot. Domāš, ka viņš man būs arī šķīt. Bet Kristus asin šķīsta mums no visiem grēkiem. Amulī vajag nās at siem grēkot. Ja nebūtu Kristus asins, tu kā pagāns, kā latvietis, tavs ceļš ir uz eļu. Vai puķi bārts. Bet caur Kristus asinību, Dievs tev redz kā tīru šķīstu. Bog tevi vidi kā atšķīšanā. Kā pašu Jēzu Kristu. Kā samamu Jēzusa. Jo tevi dzīvo Kristus. Tāpēc tevi dzīvot Jēzus. Bet viņa asins šķīsta tevi. Tas ir garīgs akts. Un tādī garīgā akta laikā, kad tu pieņem to savā būtību. Dziedināšana no jebkuras slimības notiek un šitā. Momentāli. Viss ir atkarīgs no tavas, kā tu pieņem. Kā tu priņemājuši? Pat ticīt. Dievu var saka taisnēs ticībā dzīvot. Bo, es labu viņš, ka pravīdnieks vai vieri žīt. Tava ticība ir kā sinēta graunīša. Vai jau vieri, ka tu pieņem. Tu nezini kā, bet tu vienkārši pieņem paļaujies. Priņemājuši, tu nezinājuši, kā tu prasta. Un kungs redz tevi. Un pieskarās tev. Kas aicis tev. Ir jāmācās tas. Nāk nučīt svētumu. Un arī, jo vairāk tu dzirdi Dievu vārdu. Tāpēc, čim boši tas taču ir slūmu boši. Dievu vārdu saka, no ticību nāk no Dievu vārdu sludināšanas. Viera prihūdīt atslušanie, atslušanie slūmu božiņo. Kā mums notiek? Kāk un nās prieskūt? Vienkārši līdzību pateikt. Prasot tik sravnienie. Kurš ir kāds, kas skatās televizoruši? Es kto tā, kurš skatās televizoru vienmēr vienmēr. Tu vārti skatīties televizoru. Nu, varš tas vajadz televizoru.
ieliek reklāmu. Stāvēt reklāmu? Tāds tu jogurtiņš. Tā ko būtu tam jogurt? Sieriņš. Sirup. Vai vēl kaut kas? Štota. Un tu ieraug to. Ja tev vidu? Un tu dzirdi to. Un tu jau ej uz veikalu un skaties. Nu, kur ir tas jogurtiņš? Veikalu pagājušot, un laikam gašķīgs viņš. Un tu viņu nopēc, pareizi? Caur reklāmu tas notiek. Čies reklāmu ir praizkodīt? Caur dzirdēšanu. Čies slišanie. Kad tu dzirdi Dievu vārdu. Kad slišiš slovu Božu. Vienreiz, otrreiz, trešoreiz, simtoreiz. Stotirās. Ticīt nāk no Dievu vārdu dzirdēšanu. At slova, at un to viņu pieņem. Un tev viņu iekšā nostiprinās. Un tad uz to Dievu vārdu. Tad gavad nāk ir slova? Garīgi Dievs ar tev pieskaties. Un tā ir tava ticība. Kas no dzirdē vienā. Un tas pieder katram. Ir tāpēc šit kārtam. Man jēdē rakstīts. Jēzus teica. Jumāna nebīs. Sestā nodaļā. No 53. panta. 53. stihā. Patiesi, patiesi, es jums saku, ja jūs neēdat cilvēka dēlu miesu un nedzerat viņa asinis, jums dzīvības nav sevī. Svētais vakarēdiens atnes dzīvību, tu savienojies kopā ar kungu, tas ir garīgs akts. Istina, istina, говорю вам, если не будете есть плоть сына человеческого и пить крови его, то не будете иметь в себе жизни. Tas ir garīgs akts. Духовный акт. Tas atnesīs dzīvību tev. Tad viņi sāk dzīvību tevi. 54. pants. Kas bauda manu miesu un dzer manas asinis, tam ir mūžīgā dzīvība, un es to uzcelšu pastarā dienā. Idušī moju plūši, idušī moju krofi, mēs dzīvību vēčnu, ja vaskrišu jau paslednī dienu. Tev ir derība ar viņu. Svazēvēt ar viņu. Kāpēc mēs katru mēnesi pieņemam svēto vakarēdienu? Čemā každu mēsēc Mēs atjaunojam derību. Mēs atjaunojam zaviet. Es piederu Dievam. Jā, bet nežu Bogu. Es nepiederu Latvijai. Jā, bet nežu Latvijai. Es nepiederu saviem vecākiem. Jā, saviem raditeļam. Es piederu Jēzum Kristu. Jā, bet nežu Jēzusu. Es esmu viņu rokā. Jā, jau rokā. Lai kas ar mani nenotiktu. Tāpēc sam nevi neprisahadījām. Es esmu viņu rokā. Jā, bet jau rokā. 55. pants. Jo mana miesa ir paties ēdiens, un manas asinis ir paties dzēriens. Jā, būs mājā īstenā jēs pīši, kruvi mājā īstenā jēs pīcijo. Paties. Īstenā. Viņi iet kopā. Viņi iet mēku. Kad nāks viņš patiesības gars. Bet ir to duka īstenā. Jēzu Kristu dzīvoja svētais gars. Mēs visi žil duka svētoj. Mūsos arī dzīvo svētais gars. Nās toši žil duka svētoj. 58. Ja? Ne 56. Kas manu miesu bauda un manas asinis dzer, paliek manī, un es viņā. Idušī moju plūci, pjūšī moju krūti, pribūvāj va mnē, i jā vņū. Mēs esam viņā, Dievā. Simboliski, viņš ir miesa. Un plūci. Un asinis. 57. Itin, kā mani sūtīs dzīvais tēvs, un es esmu dzīvs tēvā, Tāpat arī tas, kas mani bauda, būs dzīvs manī. Tak paslau mēs dzīvo atsiec, i ja dzīvo atsov, tak i idušī mēs žīt būs mnoju. Svētais vakarēdienis nes dzīvību mūsos. Ja mēs paslīsimies daudz ziļāk, garīgi, tad gars iemiesojās mūsos. Es savienojos ar Jēzu Kristu. Es un kungs, mēs esam viens vesels. Jā, ja Gospods, mēs atnot cēlē. Tas ir jāizprot. Un tur ir vajadzīga atklāsme no kunga. Tā nužina atkravienie at Boga. Kad tu nāc, tad kungs atver man, kā tas ir. Приходишь и говоришь. Es esmu savienots ar debesīm. Открой мне это. Я соединён с небесами. Es esmu savienots ar debesīm. Я соединён с небесами. Dievu gars pūst ar mani. Божий дух текёт через меня. Dievs sargā mani. Господь охраняет. Lai kādas lietas nenotiktu ar mani sliktas. Чтобы никаких вещей со мной не происходило плохих. Lai kādas lietas со мной не происходили плохие. Не спеши. Lai kādas lietas nenotiktu ar mani sliktas. Какие бы вещи со мной плохие не происходили. Kungs pacels cilvēkus. Господь поднимает людей. Kungs atsūtīs manā dzīvē cilvēkus. Господь присылает в мою жизнь людей. Kas lūgs par mani. Которые будут молиться за меня. Kas svētīs mani. Которые будут благословлять. Kas pareizā laikā vārdu man pateiks. Которые вовремя мне будут говорить. Viņš piesūtīs klāt man savus cilvēkus. Он будет присылать ко мне своих людей. Kāpēc? Почему? Es esmu derībā ar viņu. Я в завете с ним. Varbūt es to neapzinu. Я это не осознаю. Bet tas jau notiek. Но это уже происходит. Saprotiet? Понимаете? Engels bija diskutē, kā visu nakti. Alleluja, tāpēc guļ. Slavu Dievu.
Slavējam. Un tagad mēs tulīt lūksim, svētīsim šo vīnu un šo maizi, kas ir Kristus miesa un viņa asins. Katrs pienāksim, paņemsim gan maizi, gan vīnu. Un aizies atpakaļ uz savu vietu. Tad mēs kopā lūksim. Kad mēs būsim vienmēr malīti. Pieņemsim svēto vakarienu. Ja? Katrs pats pa sevi uzreiz nepieņem, ja? Každý sám po sebe сразу не принимает. Аллилуйя. Слава тебе, дорогой Иисус. Слава тебе, дорогой Иисус. Слава тебе, дорогой Иисус. Dievs, mēs tev pateicamies un slavējam. Paldies tev par Kristus asinīm. Paldies tev par tavu miesu, dārgais Jēzus. Mēs slavējam un godinam tevi, un mēs tev pateicamies, dārgais kungs. Par šo svēto vakarēdienu, par tavu miesu, kungs, mēs viņu laužam, jo tā ir lausta dēļ manas, dārgais kungs, dēļ katru vienu cilvēku. Slavu tev, dārgais kungs, slavu tev, dārgais kungs, slavu tev, dārgais kungs, slavu tev, dārgais kungs. Mēs slavējam un godinam tevi, mēs slavējam un godinam tevi, dārgais kungs. Mēs tev pateicamies un slavējam, paldies tev, dārgais svētais Gars. Mēs lūdzam, dārgais kungs, mēs lūdzam, svētais Gars, mēs slavējam un godinam tevi. Kungs, lai tavu žēlstību, lai tavu žēlstību, dārgais kungs, lai tavu žēlstību, dārgais kungs, lai tavu žēlstību, dārgais kungs, slavu tev. Mēs slavējam un godinam Tev, dārgais kungs, slavu un gostam, slavu un gostam. Slavu un gostam, dārgais kungs, paldies Tev par Tavu žēlstību. Paldies Tev, Dievs, par Kristus asinīm. Paldies Tev, dārgais Tēvs, ka Tu sūtīji savu dēlu. Nomirt pie krusta par maniem grēkiem, par visas cilvēces grēkiem, dārgais kungs. Lai katrs, kurš saņem Tavu vakarēdienu, dārgais kungs, Tavu miesu un asins. Top šķīstīts, kungs, mēs esam derībā ar Tevi. Šādējādi mēs pasludinām, ka mēs esam derībā ar Tevi, dārgais kungs. Un mēs nākam katrs pie Tava troņa un lūdzam, dārgais kungs, piedod man manus grēkus, šķīsti mani no visas netaisnības, dārgais kungs, ja vēl ir kāda lieta, kas manajā dzīvē man liek grēkot, ar kur es netiek galā, Dievs, es atzīstu, kungs, ka es bez Tevis nevaru neko, dārgais kungs. Es lūdzu, kungs, piedod katram ikvienam. Piedod mums katram ikvienam savu mūsu grēkus, dārgais kungs, šķīstī mūs no visas netaisnības, dārgais kungs. Dievs, Tu esi nomirs pie krusta un atpircis mūs. Mēs piederam Tev, mēs šodien ar šo mēs parādām, dārgais kungs, ka mēs esam derībā ar Tevi. Un mēs atjaunojam derību un pateicamies, ka Tu mūs mazgā un šķīstī. Paldies Tev, dārgais kungs, mēs Tev pateicamies un slavējam, kungs. Mēs pieņemam Tavu dzīvību, dārgais Debes Tēvs, tāpēc, ka mēs bez Tevis nevaram dzīvot, kungs. Mēs gribam Tavu klātnību savā dzīvē. Mēs gribam, lai Tu iemiesojies mūsos, dārgais kungs, lai Tu dzīvo mūsos, dārgais kungs. Mēs Tev pateicamies un slavējam un godam. Paldies Tev par Tavu žēlstību, dārgais kungs. Paldies Tev, kungs, un paldies Tev, ka Tu piedod visus manus grēkus un šķīstī man no visas netaisnības. Un šodien mēs sakam, kungs, mēs atdodam savas dzīves Tev pilnīgā kalpošanā. Mēs nododamies Tev, kungs, un mēs pateicamies, ka tieši šajā momentā Tu mūs šķīstī, dārgais kungs. Paldies Tev par Tavu žēlstību. Paldies Tev par Tavu gādību. Un es saku, Jēzu, Tu esi mans kungs, un es esmu Tava tauta, dārgais kungs. Tu esi mans kungs un glābējs. Es piederu Tev, dārgais kungs. Paldies Tev par Tavu žēlstību. Un katrs varam pieņemt svēto vakarēdienu.